koncertā Ziemassvētku džeza vakars jūs varēsiet dzirdēt mana albuma Bērnības atmiņās kompozīcijas, jaunās manas kompozīcijas un speciāli šam vakaram veltītu vienu skaņdarbu, kurš sauksies Ziemassvētku iepirkšanās, kas ir veltīts visiem cilvēkiem, kuri pēdējā brīdī skrien pirkt Ziemassvētku dāvanas. Ļoti vienkāršas džeza tēmas, kuras balstās uz melodiju un ļoti saprotam harmoniju. Pie bungām jūs dzirdēsiet Arti Orupu, kurš ir izcils bundznieks un ir īstenībā ļoti palīdzējis arī šī albuma tapšanā. Bet pie kontrabases būs viens no izcilākajiem Latvijas džeza basistiem, es teiktu jau leģenda, Andris Grunte, kura kontrabases skanējums ir viens no atpazīstamākajiem Latvijā. Mīļi, gaidīšu jūs 26. decembra vakarā Speaker koncertzālē. Uz koncertu Ziemassvētku džeza vakars!